Re, viss ēters ir te! Mīla un dzīve, Biruta Baumana. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja Baltijā zālē tiek iekārtota mākslinieces simtgadē veltīta izstāde, kurā uzvirmo atziņa, ka dzīve ir skaistāka par mākslu, bet gleznot ir dzīvot. Reālo dzīvi visciešāk izjūta viņas meita, kur bieži bija mammas modele. Laina Kainaize arī kļuva par gleznotāju. Nu, es neteikšu, ka tā pozēšana bija sevišķi viegla. Es sevišķi tur, kur bija figurālās kompozīcijas, kur vajadzēja ieņemt tādas interesantas pozas un tā ilgstoši un mierīgi, jo māca strādāja ļoti precīzi, viņa tā ieskatījās tevī ļoti dziļi. Un es domāju, visos modeļos viņa dziļi ieskatījās, un tad viņa dabūja to milzīgo esensi no tā cilvēka. Dzīves ritms. Man ir 18, es pabeidzu vidusskolu, un šis dubultportrets, manuprāt, ir ļoti tāds spēcīgs. Māksliniece Biruta Baumana dzimusi pirms 100 gadiem un 70 no tiem aktīvi gleznojusi, lai gan sākotnēji gribēja kļūt par baletdejotāju. Pie tās gleznošanas viņa nonāca kā maskējoties, jo viņai likās, ka kopš bērnības, ka pats jaukākais tā ir dejošana. Būtībā gleznošanas aizsegā, apmeklējot akadēmijas kursus, jo ģimene atbalstīja to dejošanas kāri. Viņa bija iepazinusies jau baleta studijā ar Tatjanu Sutu un nonāca Romāna Sutas studijā, kur sākās, varētu teikt, pirmā nopietna aizraušanās ar glezniecību, bet vienalga savā apziņā viņa tomēr uzskatīja, ka viņa virzās uz dejošanu un uz baletu. Tomēr gleznās dejas tēmu viņa neizvēlējās atklāt. Visbiežāk sastopama dzīves karuseļa un cirka atmosfēra, skumjo klaunu tēli. Ja mēs runājam par klauniem, tad ir šis grupas portrets, bez kura arī šī simtgads izstāde nevarētu notikt, kas ir uzgleznots pēc atgriešanās no Maskavas 68. Gadā, jo toreiz Trečakova galerija iegādājās 5 Birutas Baumanas darbus. Un vienu, tas ir pašportrets naktī, Biruta nekādā gadījumā neatstāja Trečakova galerijā un nepārdeva. Visu mūžu Biruta Baumana nespēja šķirties no savām gleznām. Viņa visas krāja un negribīgi pārdod, parasti uzgleznojot līdzīgu versiju. Biruta Baumanas tāds lēmums bija, ka 100 darbiem no viņas darbnīcas ir jānonāk Latvijas Nacionālā mākslas muzeja krājumā. Gleznotāja Biruta Baumana prata ļoti cieši ielūkoties savos modeļos. Lūk aktieri Antra Lietskalniņa, Iveta Brauna, Ģirds Jakovļavs un Helēna Romānava vai dzejniece Vizma Belševica. Viņas darbnīca bija viņas pils, kur viņa tā nelaida, un šo pasauli viņa ļoti sargāja, ļoti uzpusē. Viņai bija ļoti stingra kārtība, gan savos darbos, gan mājās. Viņai bija saraksts, kuros plauktos, kas atrodas. Birutas Baumanas simtgades izstāde būs apskatāma līdz 8. janvārim. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.